Jā, par diviem galvenajiem tematiem. Pirmkārt, kā Ukrainai atgūt savus bērnus, otrkārt, kā sodīt, kā tiesāt Krieviju par noziegumiem pret bērniem. Par to šeit Gaismas pilī konferencē sprieda gan politiķi, gan eksperti, kuri pārzina starptautiskos likumus, bērnu tiesības, arī faktu vākšanu un izmeklēšanu. Līdz šim Ukrainā ir izdevies atgūt tikai 388 bērnus, ko Krievija deportējusi. Tiek prognozēts, ja process turpināsies tik lēni, būs vajadzīgi 50 gadi, lai visus nolaupītos bērnus nogādātu dzimtenē, atzīst Ukrainas prezidenta kundze. Bērnu atgūšanas mehānismam jābūt iekļautam ANO rezolūcijā un pašā procesā vajadzīga līdzdalība no valstīm, kas var palīdzēt. I bezpasrēdņa účests krajīn u perehovorach, jak držav pasrēdņins. Iesaistīšanās no valstīm tieši kā starpniekiem, jo teroristu valsts atsakās no tiešām sarunām ar Ukrainu. Ženēvas konvencijā ir teikts, ka bērnu atgriešana atpakaļ var notikt gan uz viņa izcelsmes un pilsonības valsti, gan arī uz kādas trešās valsts teritoriju, kas nav konfliktējošā puse. Tā kā Baltijas reģiona valstis atrodas geogrāfiski tuvu Krievijai, tās varētu būt šādas valstis. Visu šo mehānismu izstrādē Ukraina cer uz aktīvu partneru atbalstu. Latvijas prezidents atzīst, bērnu atgūšanas jautājumam ir jābūt prioritāšu augšgalā un nelikumīgās deportācijas ir jāaptur. These are not just words. Tie nav tikai vārdi, tās ir stingras apņemšanās, ko Latvija kopā ar vairāk nekā 60 valstīm ir uzņēmusies starptautiskajā koalīcijā par Ukrainas bērnu atgriešanu. Secinājumi, kas izskanēja, jāizdara lielāks spiediens uz Krieviju, jānovērš sankciju apiešana, jāpanāk, lai Ukrainu atbalsta ne tikai rietumi, bet arī valstis globālajos dienvidos. Vispirms mums atkal un atkal un atkal ir jāatgriežas pie tā, ka ir jāatgādina cilvēkiem, kāpēc mums ir jāuzvar šis karš. Ukrainai ir jāuzvar šis karš, jo Ukraina stāv frontē par mūsu vērtībām, par brīvību, par demokrātiju, par likumiem, kas pēdējos 70 gadus ir aizsargājuši Eiropu. Svarīgi, lai kara noziedznieki nepaliek bez soda, jāturpina vākt pierādījumu un arī finansiāli jāstiprina starptautiskā tiesa, bet no Krievijas varas atbrīvotajiem bērniem jāpalīdz pārvarēt psiholoģiskās traumas, kas visticamāk paliks vienmēr. Pat tad, ja kādreizējais kara nozieguma upurs, vēlāk spējas īstenot spožu karjeru. It is possible to overcome trauma. Ir iespējams traumu pārvarēt, bet rētas paliek, ievainojumi paliek. Pagājušajā naktī es atkal redzēju sapni. Tas mani aizved atpakaļ uz karantīnas nometni, kur biju 7 gadu vecumā. Tas nav patīkams sapnis. Tas vajā mani visu mūžu, un tas nav vienīgais. Bet tas nav mani apturējis dzīvot savu dzīvi, baudīt to, kas izbaudāms, un darīt to, kas ir jādara. Eksprezidenti atzina, ir jāturpina pretoties Krievijai gan militāri, gan pret tās melu propagandu līdz pat Ukrainas uzvarai. Citādi droši nevarēs justies pat tie, kas dzīvo tālu un domā, ka ir drošībā. Udita Kremberga, Olavs Perševits, Krišjānis Leitis, Latvijas televīzija.